Delfi TV ar Jāni Domburu. Kļūdu ir ļoti daudz. Ir arī, protams, daudz sasniegumu, bet kļūdu ir ļoti daudz. Un tas pats lielais Zintars, manuprāt, ir nu, tāds kļūdu virknējums, ko cilvēki vēl dabūs strept gadu gadiem. Strept šodien un strept vēl ilgi. Restīvi, kā uzbūvēts, kā saplānots, nu tādā ziņā. Jā, nu man diemžēl nākas diezgan bieži tur būt un uzstāties. Un protams, ir iespēja arī salīdzināt ar daudzām citām kultūras būvēm, koncertu zālēm, ne tikai Latvijā, bet arī citu vietu pasaulē. Nu, gribētu to slepoties, bet tā kā neiznāk.